Tos, kuri mēro ceļu gar lejas sklaubu mājām Cesvēnes pusē, sagaida īpaši saimnieki izveidot ziedu sveiciens, dāliju košums un to dažādās formas sagūlušas mūsu Latvijas kontūrā. Ziedu un pārzied, te jau kaut kur izmantot labāk. No rīta nopļauj zālis, viss ir savākts, un kad pēcpusdienā pagāja, ja divotā teātrī var salikt. Un tad jūs izlikāt kontūru mērot? Nu, tur ir tās līnijas savilktas, pēc tām līnijām. Vajam karti un saliec. Vidū ir pilsētas visas Latvijas atzīmētas precīzi. Tepat līdzās sveiciens Madonai pilsētas 95. Dzimšanas dienā. Kā atklāja Jānis, viņš esot tikai ziedu paklāju veidotājs, puķu audzētāja esot sieva. Mēs, kā Anda Līca teica, tagad dzīvojam priekš savu prieku. Tā sanāk. To, ko gribam, jo bez rušināšanās pa dobēm, pa vagām es nevaru sev iedomāties. Man šausmīgi grūti ir ziema. Tad, kad ir sniegs, nu, ja sniega nav, tad vēl var arī novembrī parušināties. Nu, es vispār spēku gūstu pie zemes. Kā stāsta gaida, 80. Gadu vidū viņa atstājusi dzīvi Rīgā un atgriezusies dzimtas mājās Kārzdabā. Tepat uz mājai līdzās esošā ceļa arī satikušies ar Jāni un lēmuši palikt kopā. Tiesa toreiz ar pavisam citādāku redzējumu uz ziediem. Ziedi man šausmīgi nepatika. Es arī man nepatika, ka kāds man pat ziedus griestus pasniedz. Man bija galīgi nepatika. Un es teicu, ka man nekad nebūs ziedu. Un tad, kad mēs te atbraucām, tad sākām arī, strādājām darbos dažādos. Bet tad bija breša laiki, paņēmu zemi un tad sākām ar laukiem, ar visu. Bija govis pat līdz 70 galvām. Bet tad sapratām, ka nevienam tas nav vajadzīgs. Govis. Nedēļas vai divu nedēļu laikā nolikvidējām visu saimniecību. Paralēli algotam darbam uzsākuši audzēt zemenes, taču arī no tām hektāra vietā vairs palicis pavisam maz. Kā atklāja gaida, pie vainas esot negodīgā konkurence. Tagad jau tiem tirgotājiem liek uzlikt, ka tā ir Polija vai Grieķija un to arī dara. Bet sākumā bija tādi pasakaini stāsti, ka cilvēks brauc no Aizkrauklas, tirgo Gulbenē, tirgo Madonā. Un tā, ka mēs aizbraucām uz to adresi, kur it kā, no kurienes nāk tās zemenes, tad tur bija 5 mazas īsas vadziņas. Un visas pilsētas ir piegāstas ar zemenēm. Ja? Diezgan grūts tas stāsts. Taču puķes gan esot gan pašu, gan līdzcilvēku priekam. Ja vien nepieciešams klēpjiem tieko dotas ziedu paklāju veidošanai vai vienkārši uzdāvinātas. Bet ja vajag viņus, ja kādam, tā ir labāk prieks, kāpēc neaizvest? Te jau uz mājas te viesus nepieņemu īpaši, ja kāds atbrauc vai apstājas, bet man taču nav žēl viņu. Vienkārši man laikam tas kopums latviešu, kas metīs kaut ko ārā. Savukārt teikto, ka šādas ziedu plantācijas prasa milzu darbu, viņa uztver ar smaidu. Ar dāliem ir ļoti maz darba, tāpēc, ka pavasarī mēs viņus kopīgi iestādām, kungs rok bedrītes un es tur sametu gumus. Un tad vienreiz apmēram ar kaples pārēju, jo pierasts jau ir. Zemeņu ir maz, ja kādreiz bija apmēram hektāru zemeņu, tad šīs te kopti ir ļoti viegli. Zemenes ir jāravē 6-7 reizes vasarā. Tad šeit vienreiz apkaplē pirms jāņem, un pēc jāņem nekas nav darīts. Tāpēc, ka viņas jau ir lielas, milzīgas, un tur arī faktiski bija plēsums šogad. Man iestrādāt bija samērā grūti, teiksim, kartupeļiem, burkāniem, bet dālīs jau tur viss būs piebeigušas, gan vārpu zāli, gan citas nezāles. Līdz ar rozēm, gladiolām un mārtiņu rozēm šobrīd dārzā zied vairāk nekā 20 dālīju šķirnes, un lai tās koši ziedētu, ir jāzina arī pāris noslēpumi. Lai ziedētu dāliju, vairāk tie noziedējušie vecie ziedi ir jāizplūc. Tad, kad nāk salnas, tad kungs liek šļūtenis un laista, jo tomēr aplaistot var viņas paglābt pie nelielām salnām, lai tik ātri viņas nenosaltu. Te laikam vietā būtu salīdzinājums. Tik bagātīgi, cik zied viņu puķes, tik piepildīti cenšas dzīvot arī paši saimnieki. Mums laikam var paķert uz jebko. Mēs braucam auto fotorallijā. Ar 94. Gadu mēs saslimām ar turismu, ar ceļošanu. Laikam mēs esam tādi, kurus var visu laiku uz kaut ko paķert. Bet mūs nav paķēruši vēl uz teātri, mūs nav paķēruši. Mums ir teikuši, ko tad jūs braucat visu laiku uz teātriem pašdarbības, kāpēc jūs paši neiet spēlēt. Bet tad mēs sestdienu, svētdienu netiksim kaut ko redzēt. Oi, visādās Baltijas apceļošanās un piļu apceļošanās, un kur mēs neesam piedalījušies. Tā kā kaut kas parādās jauns, tad un tā kā nevar zināt, ko mēs izdomājam pēc gada. Ziedu košums, patiesa sirsnība, nesautīgs dāsnums un mīlestība uz ziediem un darbu. Tās ir lietas, kas raksturo lejas sklaubu mājas. Sandra Zariņelvis, Sāzers, RTV.